Re, viss ēters ir te! Ko tad šeit doma laukumā darīs mājražotāji, amatnieki, dažādu labumu darinātāji par to tad vienu turpina... Vienu no mūsu dubultaģentēm. Jā, vienu no mūsu dubultaģentēm. Turpina rakties dziļāk šajā tēmā un skatāmies nākamo interviju. Jā, labrīt! Jāņos ir daudz dažādas tradīcijas – vainagu pīšana, mājas rotāšana, un viena no neatņemām sastāvdaļām ir arī pirtī iešana. Un tūlīt pat arī noskaidrosim par pirts lietām un pirts iešanu. Esmu uzrunājusi Dzinteru no Īkšķilis. Labrīt! Pastāstiet, kas ir tās lietas, kas noteikti Jāņos jādara? Nu, protams, tātad pirtī jāiet, bet kas ir jāņem līdzi? Pirmām kārtām mums pirtī jāņem līdzi ir labs gara stāvoklis. Labas noskaņas, un visu slikto mēs atstājam aiz pirsts sliekšņa. Kad ejam iekšā pirtiņās, sasveicinamies ar pirtiņu, un tikai ar labām domām, jo tas veido pirts kopējo auru. Pēc tam arī, kas citi nāk iekšā, tie jūt šo visu pirts garu. Kad sliktās domas atstātas aiz durvīm ar labām domām ieiet, tad ir pāris lietas, kas noteikti ir vajadzīgas. Tā ir pirts slotiņa, arī kāds skrubīts vai, kā es skatos, berzīts. Jā, ir tā. Ja, teiksim, pirtnieks nepiedāvā savas slotiņas, tad, protams, vislabākais ir nākt līdz ar no, pašām ar savām sagatavotām. Jo gatavojot pirts slotiņu, mēs savā veidā arī veicam nu, meditāciju. Tā kā, nu, katram, ja savu slotu konkrētai lietai ir gatavota, viņai būs labāka iedarbība. Tātad viens no ieteikumiem varētu būt, ka katram pašam salasīt un sagatavot savu slotiņu un tad ar to slotiņu arī doties uz pirti. Nu, vismaz vienu, ja ne divas slotiņas, tad vismaz vienu slotiņu savu. Un pārējās jau var piedāvāt pirtnieks, jo viņš katrā ziņā zinās noteikti labāk, kādas slotiņas izmantot, kurā laikā. Kādam mērķim. Jo katrai slotiņai ir savs uzdevums, kas viņai ir jāveic. Kāda tā labākā vai enerģētiski vērtīgākā slotiņa vai tādu vispār var nosaukt? Teiksim tā, nebūs labākā slotiņa enerģētiski, bet viņas ir dažāda enerģētika. Piemēram, man šeit ir līdzi ir ozola zaru slotiņa. Viņa skaitās vairāk ar tādu vīrišķīgo enerģētiku. Bet tas nenozīmē, ka šī vīrišķā enerģētika nav nepieciešama arī sievietēm, jo mūsos abos ir nu, abas enerģijas ir iekšā, tā saucamais yin-yang. Tāpēc arī sievietē ir vajadzīga. Un it īpaši spēcīgām sievietēm garā un miesā ir vajadzīgs tieši arī ozola slotas. Tad ir liepu slotas, kas skaitās izteikti sievišķā slota, bet atkal savukārt tas nenozīmē, ka viņas nav vajadzīgs vīrietim. Tam vīrietim arī tas maigums ir vajadzīgs. Un, protams, tālāk sekot dažādas visu tradicionālā bērzu slota, kas ir universāla, dažādas tīrošās slotas, apse, papele, pīlādes. Nu, tāpēc, es saku, pirtī viņas izmanto katru savam mērķim un savā veidā. Esmu dzirdējusi, ka arī dažādu ziedu slotiņas ļoti labi palīdz, piemēram, ceriņu palīdzot pret galvas sāpēm, vai jasmīnu slotiņas arī derēs pirtī? Ar jasmīnu ir diezgan uzmanīgi, tieši tāpat kā ar ievu slotām jādarbojas, jo daudziem cilvēkiem var būt alerģiskas reakcijas uz šo. Tad varbūt labāk pieturēties pie tradicionālām, pie ozola un liepas. Teiksim tā, iesācējiem pirtī gājējiem noteikti vajadzētu pieturēties pie tradicionālajām slotām un pamazām sākt vienkārši interesēties un pielietot arī visas pārējās, jo pirtī ir izmantojams viss, kas aug Latvijas dabā. Kādreiz pirtnieki smējās par to, ka pirtī var izmantot visu, izņemot latvāni, bet latvānis arī ir izmantojams pirtī. Arī latvāni var izmantot. Kāds būtu jūsu novēlējums svētkot? Tādā veidā. Ejiet visi pirtī, rūdaties un stipriniet savu miesu.